Viens, tā, tūlīt mēs... Viens, Viens. Parunā ar tu kaut ko? Sveicināts. Sveicināti. Labdien visiem. Es te vēl ar skaņu mazliet. Ar skaņu mazliet pacīnos un mēs esam gatavi sākt un tiekamies atkal kārtējā Mazpilsētas stāstnīcā. Un šodien ciemos pie mums Lija Dunska. Rītdien tāda zīmīga diena kā reiz. Liela diena vai lieldiena? Kā tad ir pareizi? Nu, vispār jau liela diena. Tad, kad diena kļūst liela, tad ir liela diena. Vai ne? Tas viss ir vienkārši un saprotam. Tas nozīmē to, ka diena paliek garāka par nakti. Nu jā, vēl jau viņi bišķiņi stāv uz vietas, bet nu jau tūlīt jau paliks garāk. Tad jau būs mums prieki. Ies uz augšu, uz saulīt kalnā rāpsies. Nu, bet lieldienas, tas ir atkal tā kā no... Nu, pa lieldienām es drīzāk tās fokusēju uz tādu nosaukumu zem kristīgajām. Tad tās ir lieldienas. Un tad visi cilvēki saprot, vai ne? Lielā diena, tad, kad diena kļūst liela, un lieldienas, tad, kad ir kristīgās lieldienas. Viss vienkārši un saprotam. Redz, ko nozīmē parunāt ar tradīciju jomu zinātāju un Lī tāda arī neapšaubām ir, un jau ilgus gadus tu vadi folkloras kopu, ilgus vadus tu vadi, es nezinu, kā to visus talsos notiekošos ritus, lieldienas, Jāņu rituālus, Tiguļkalns un daudz citas lietas. Kā tu, labi, droši vien vajadzētu sākt ar bērnību, bet kā tu vispār atceries pirmo savu kaut kādu tādu tradīcijās balstītu rituālu vai ritu? Sākums bija tāds ļoti interesants. Man jau te ir vesela atbalstu grupa no Kaltenes, Lilita un Līga, un redz, visi kaltenieki, jūrmals cilvēki. Un tā kā man pagadījās piedzimt pašā akmeņainā jūras krastā, tad bija mājas Klints saucās, un tad es tur nācu pasaulē. Nu, pasaulē es nācu sasmagas slimnīcā, bet tas ir savādāk, vai ne? Bet, un tad viss sākās arī no turienes, jo vecvecāki pārcēlās arī uz Kalteni. Viņiem dzimtas mājas bija Līčos, Ģibuļu pagastā. Un vecvecāki tad, kad pārcēlās, tad kādam tā bija mani jāvāc. Vecākais brālis bija pa 9 gadu vecāks, tas jau gāja skolā, bet man bija jāvāc, kamēr vecāks strādā. Un vecmāmiņa, es tik tagad vispār to apzinos, ka tā vecā mamma man bija tā, kas man ielika to. Jo viņi jau tad, kad es biju maziņš, es vēl nevarēju izdziedāt. Es dziedāju tumeliņi, tu man kaudu padarīji, nevarēju pateikt kumeliņi. Tad es domāju, man bija krietni maz gadu, varbūt kad 2 vai 3, bet es to vispār atceros. Un tad es atceros, ka mēs no Klintīm pārcēlāmies uz tādām mežnieku mājām, tas bija iekšā tādā mežā, pār pa ceļu otrā pusē. Un tad tur bija tāda aka, un tad vecā māte teica, skroders sēž uz aku, lāpa savu fraku, un tagad, ka šitas mums ir jānospēlē, man viņš jau ir bijis jau ausīs jau no mazotnes, vai ne? Cik interesanti. Un tad tur tajās pašos mežniekos, vai tas gan bija vienreiz vien kārtīgi trobeli, Ziemassvētkos atnāk čigāni. Bet kād viņi atnāca, tas vispār bija kaut kas traks, es nezinu, kā viņi tā varēja izģērbties. Vienam bija iecirsts cirus piere, kā viņš tur stāvēja, kā viņš turējās, asiņ tek. Es biju maziņš, es mūku zem galda. Es domāju, tu redz, bet tas viss ir iespiedies atmiņās.
Un tad, kā Kaltenē mēs dzīvojam, it kā ļoti daudz gāja arī čigānos un mēs jau teicu, mēs ies čigaiņos, neteicu čigānos, čigaiņos ies, vai ne? Jo te mūsu pusē tā vairāk tā kā runāja, citur bija budēļi, citur bija visādi tur citi nosaukumi, vai ne, bet čigāni tautība, bet mums bija čigaiņi, vai ne, gāja čigaiņos. Nu tā. Nu, un tad es tur tā liekšodams ar to vecmāmu pa to sētu, mēs tur visu kaut ko izmēģinājās. Visāds stāsts viņas stāstīja. Tēvs brauc jūrā. Tur bija visādāk stāsti, kad atbrauc mājā no jūra. Liela bārda. Tāda paša, ka tev gandrīz bišķi lielāk. Atbrauc mājās no jūra stāsti. Viņš brauc uz siļķkuģi. Uz Atlantiju. Nebija jau nekad niekliet, ja? Un tagad aizbrauc mazā tupelīt uz Atlantiju, un viņiem tur tiem lielie tie kuģi, kas pieņem to kravu un iedod pēc tam proviantu, lai viņi tur 6 mēnešus varētu dzīvot. Iedomājies, viņi tagad aizbrauc, viņiem jāsaņem tas proviants, zivs ir nodots. Kas viņam tur pienākas, visādi, tur kartupeļi un kas tur, un vien veselu govu viņiem pienākas, uz to mazo kuģīti. Un tagad, viņi izdomā, ko tad te muļķosies, kuģītis piebrauks klāt, turpat pie to bortu, tam lielam kuģim, metīs tam ešanu virsmu. Teikts un darīts. Iešūpo šitā te smuk met, mazā tupelīt uz vilnu uzsēžās, pļupts, un atšķirās no to kuģu gobu pa vīdi iekšā, starp abiem kuģiem. Un man tēvs bija pavars, kā tas saucās pavars? Koks, jā, redz. Jā, un man tēvs bija pavars, tā gan viņš varēja izpausties, jo gaļa nav, ja tā es kaut kas ēsti katru dienu. Tad bija zivs zups, zivs kotlets, zivu gulašs. Es nezinu, varbūt zivs saldais abi. Es nezinu. To es neteikšu, to var samelot. Bet tādā gadījumā, tēvs tev brauc jūrā, tad tu viņu tā redzēji arī tā reizi pusgadā? Jā, viņš brauc no kaut kur, man bija kādi 3 gadiņi, ka viņš jau bija prom. Un tad līdz varbūt kādiem 6 gadiem, tie 3 gadi tādi, ko es atceros. Kā sauc tev teikt? Mans tēvs bija Kārlis Dauge. Un piedzīmes ar uzvārdu Dauge, Lija Dauge. Tagad jau tik 40 gadi es pa Dunski nokristījies. Bet tas ir tā. Vai ne? Un mamma? Un mamma strādāja zivfabrikā. Kur tad citur jūrmalā strādās, vai ne? Un tad, kad tēvs nonāca krastā, tad viņš aizgāja strādāt pa Kalēju. Ar tāds godpilns tā, no uzdevums. Jūras uzreiz pie tādas zemes. Jā. Un tad viņš pa Kalēju, un tad viņš tur kala visu kaut ko, kas vajadzēja kuģiem, un viss tur patās zem bankas kolhoz. Tas skaitījās toreiz. Un tā. Tā kā. Bet tēvs bija ļoti muzikāls. Spēlēja uz visu, uz ko tik varēja. Mandolīnu, ģitāru, akordionu, garmošku, blumīzeru, uz ķemmi viņš arī spēlēs. Pilnīgi viss iespējamo. Un balss viņam bija tāda, krietni tāda, es nezinu, vai Lilitēns zina, vai, nezinu, varbūt neatcerās. Tu jau ātri aizgāja no Kaltena prom. Redz, un tā kā, ja mums bija kādas ballītes, un tanī laikā jau dzimšanas dienas, un visu kaut ko svinēja, tad bija dziesmām. Tad es pilla gaita zem galda, visas dziesmas iemācās. Fiks un ātri. Cik tam ir laikā Kaltenē bija tas apdzīvotība dzīve? Es domāju, ka tad bija diezgan biezi apdzīvots. Es gan nepateikšu skaitļiem, kā tas ir, bet mēs brauc pils autobusus piekāp, pēc tam brauc uz skolu. Daudz bija. Viss mājas bija pilns.
Tagad jau tās mājas tā vairāk vasarniekiem izpirkts vai pārdots. Un tā. Nu, runā, ka tie, kas pie jūras dzīvo visu laiku, viņiem arī visu laiku tur aizbraucot, nezinu, kaut kur tālāk no jūras ausīs šalts, un viņi visi dzird to jūras šalkšanu. Vai arī nevar paciest to klusumu? Kā tev ar to? Man bija tāda interesanta lieta. 69. gadā mēs beidzot iegādājās paši savu māju, kas bija 30 metru no jūra. Tur bija šī netālu, tur, kur Gailim tā māja ir. Tur kāda, es nezinu, 100 metru nos no turien, uz Mērsarku pusi. Nu, redz, un tad, kad mēs iegādājās to māju, tad bija ļoti tuvu tā jūra. Un es kā gāju gulēt, es nezinu, kas man bija tāda sapņa, ka es ar to gultu peldu pa jūru. Un man visu laiku, tā kā šūpojās tāda, man bija tāda sajūta. Es nezinu, kāpēc es to pat tā nevaru izteikt, kas tas bija. Un, to māju mēs iegādājām 68. gadā, un 69. gadā bija lielā vētra. Un tad tā jūra atnāca līdz pašai mājas sienai. Līdz pašai sienai. Kaltens veikalam bija līdz kaut kādu 3. pakāpi, kur bija jāiet iekšā pa durvīm. Tur jūra stāv. Mēs ar tēvu izgāja nākošā rītā pēc lielās vētras staigāt. Nu jā, bet tas iepriekšējais vakars jau bija vistrakākais. Es nāku mājās no skolu, man kāds kilometrs apmēram jānāk ir no Pieturs. Un vējš no mugura, varbūt ir labi, ka vējš no mugura, bet tik ātri es līdz mājām nekad mūžā nebija ticis, bet pa ko man bija bail visvairāk, ka es neaizskrēju mājai garam. Es domāju, ārprāts, es aizies un es nevaru iegriezt pa to ceļgalu iekšā. Tik šausmīgs tas vējš pūta, traki. Nu, redz, un tad tā otrā rītā, tad tur bija spīķers nodegts un kas, un mums jau jāiet pastaigāties pa to jūru, un jūra tāda briesmīgi brūna un nesmuka. Un mēs aiziet tur vairāk aiz Kaltens veikalu prom vēl uz to pusi. Mēs skatās, kas tur tā jūrā tā peld? Cūka. Rozā cūka, tais brūnos viļņos. Iedomājies izskalots stallīts, ja? Un tā cūka ieskalot iekšā. Un vēl viss malkšķūns, un viss tā malka pilna, vēl tā jūra, es domāju, ārprāts. Trakums, jā, Baltvilku Māritei mājai bija stūrs, galīgi izgrausts cārā. Bet tik liels vairāk nekad nebija bijis, un mums jau aku, protams, aizskaloja ciet, bija jārok jauna aka, bet tā. Bet tā kaut kāda, tāda jūras tā kā ikdiena un viss ar to tā kā rēķinājās, ka tā var notikt. Jā, es domāju, ka viņi jau tādi spīvi tie cilvēki, tādi diezgan tādi, var teikt, ka viņi tādi stipri un sadzīvo ar to, jo tas jūras vējš, un tad viņš nāk uz priekšu, un tad viņš iet atpakaļ. Augt tur īpaši nekas neaug, tas govs tur knap tur grauz to mazo zālīti, bet, ja vienam kaimiņam bija govu, tad otram noteikti nebija, jo tik daudz noganīt nebija kur, vai ne? Tā. Tā kā tā, redz, un tad es sāku iet skolā rojām. Bērndārs to nebija? Bērndārs, man tur bija vecamām. Kur tur man bērndārs? Jā, priekš kam bērndārs? Bērndārs bija rojā, kas man tur būtu vēdis, ja mamma strādā Kaltenē, tad jau turpat Kaltenes šitā fabrika, turpat arī jūras krastā, tagad tur ir viesmāja Zivtiņa. Tā bija kadreiz liela fabrika, strādāja daudz sievas. Un tad es iesāku iet skolā, man laikam aizsūtīja gadu ātrāk, jo teica, visi kaimiņi puikas iet tik līdz, kur tu te sēdies mājās. Man nebūs tev jāver, tu vari ar viņiem visiem kopā aiziet reizē. Tā es aizgāju. Un tad tēvs teica, vai tu negribētu kādā muzikas skolā iet? Un tad bija skolotāja brūšniece Skaidrīta, kadreiz Rojas skolā mācīja dziedāšanu. Viņa teica, tev tā diezgan laba balsi, tu tiešām varētu muzikas skolā iet. Ko tu mācīsies? Droši vien jau kā akordeonu. Tēvs teica, tas tā smukāk skan, ko tā viola? Nezinu, tais laikos viola nebija topa, kā saka, vai ne? Mācīsies akordeonu. Tad, kad es gāju 3. klasītē, tad es iesāku muzikas skolā iet. Tā līdz 7.
Bet tad jau bija mūzikas skola Rojā. Jā, bija mūzikas skola pirms manīm, man liekas, kad bija jau 3 gadi vai 4 pirms manīm. Tā kā, es gandrīz tāds sākuma gals arī biju. Bet tad bija tā, ka diezgan grūti bija izbraukāt, jo tā mūzikas skola bija vakarā, un tad es aizgāju uz internātu gulēt. Forši, tāda viča, tā kā bērli. Tur visādi notikumi, viss kas varēja pasākums apmeklēt, mūzikas skolu ilgāk un viss kaut kas dikti skaista bija. Bet tā kā jau normālam cilvēkam ir, vai pareizāk sakot, normālam bērnam, ātri jau viss apnīk. Un tad, kad es nonācu kaut kādā mūzikas skolas vidū, mums uz akordioniem mācās 5 gadi. Kaut kādā 3. klasē man pienāk tāda lieta, ne pa ko vairs neies uz mūzikas skolu. Neies un viss un cauri. Un es nezinu, kaut kādā foajē, kur es kādam laikam biju pateicis kaut ko. Kur tad es likšu to diplomu? Tolete uz nagliņu. Bet kaut kā jau piespied man, nobeidz jau, es jau kārtīgs bērns klausu vecākiem, nobeidz. Un tad Jānis Kivils, mums diriģents, man vēl tādu bildi smuku, viņš spiež man roku un saka, klusi pie auss, un es smējos pilnā balsi, tu nekarini uz nagliņu, varbūt, ka tev kādreiz noderēs tas diploms. Tas gan bija interesanti. Bet tādā laikā bija arī kaut kāda koris, orķestra, dziesmu jā, svētki. Protams, mēs dziedāja kori, akordeonu orķestris bija, mēs tur spēlēja. Tur bija daudz, visādas vičs bija. Mēs ar koru brauc uz Liepāju, un slavenais Vīgners vēl mūs tur diriģēja. Tā kā, izklaides bija visādas. Un tad bija tā, ka brauc autobusā mājās, es domāju, tas Jānis Kivils bija vienreizīgs. Viņš bija tiešām vienreizīgs pedagogs. Mēs tādas dziesmas dziedāja, un tas viss nosēžās. Un tagad vēl viņas viss man skan ausīs. Visādas. Tādas, var teikt, liderīgas un visādas kādas, tur, kuro reiz vajag. Jo tā viņš arī tos bērnus, var teikt, pie sev pieradināja, jo viņš jau atnāca bišķiņ vēlāk, jo tad, kad es jau mācījos, tad viņš atnāca nākošā gadā, laikam kaut kā. Redz. Tā kā viss notikās. Un tad 7. klasē es beidzu mūzikas skolu. Tad toreiz jau bija 8 klases pamatskola. Un tad to 1 gadu man iznāca bez to mūzikas skolu, nobeigt to pamatskolu. Mācījās es diezgan labi, samērā labi. Nedarbs tu nebija, vai tu biji? Nedarbiem nebija laika, visādas fīras ļoti daudz. Bija, es nezinu, man kaut kā tā kultūra bija iesēdusies jau tanī laikā jau. Ka jātais kāds pasākums, kur tā līd, lai viņi tais, kad kaut kas jādara. Sporta es biju uz to, jo man tās kustības bija arī tajā laikā tāds švakāks. Bet tas, kas bija kultūras saistībā, kas tam man ņēma tik dziedāja. Un tad es iemācījos, 7. 8. klasē vienu dzejolu. Šausmīgi atbilstīgs tagad. Es domāju, ka jānoskait, ne? Vai ne? Vai man šeska jūlans pukste, tokš zieme nebūs gals. Cits gad marte cāļu māte kluksta šupaus ar vēl sniegs un sals. Pagāja nedēļa, vēl kāds bišķiš, un ko dome? Ziem bija cauri. Vecais tēs pie mājgals seidams, saule griezdam plike pauri. Saplauks puķiš visas stūres, putniņi atskrēj oliņu dēt. Kobiņ kurkste dubļjūra, nevar ventos klaustes spēt. Aiz viņu pauka ar Mārtiņš dzirdēt zegu uz kūkiem slaik no vieta. Savāc nemieris čokrans sirdan, rudan sieva būs jāņem ciet. Un jau ilgāk Mārtiņš dzīvē sāk tam galīgi čābīgi iet. Sākmes sirdiņu draužmas starpiši, vēlāk durens kām iet. Ilgāk pacies šitādi baisam, knap tik ziloņbuls var spēt. Tāpēc nakt pa mēnesi gaisam Mārtiņš laiž pie jūlu uz klēt.
Nočīgs dūrs mazliet tiek šeņģem. Mārtiš, parfis lieksnim plukš. Jūl, te oši pēc medu un reņģem. Sīkums, jau viņš meitiš smuks. Fiks, kapeliš laiks bija steidzies, ļauns, ka čūsklans atlien rīts. Un kad jaukie mirkļi beidzies, abiem deg un galnu trīc. Gailis, kad 3 reiz lakte dziedē, saliek vēlreiz koptie nāsas. Augstums laikam Mārtiņ biedrs sarāvis, viņš tā kā tās. Pavicis nesa šnupdrānu gaise, Mārtiš varen lēcen taise. Viena mirkle, viņš bija tāls. Pāriet mājās, jūlens mammels skatas, uzpampš jūlnam lūps kā kluč, lej tur virsu draps un smēre, nelīdz jūlnam gan te buč. Pāriet mājās, Mārtiš skatas, acīs zils un piere puns, skriedams viņš bija ieskrējis kokē, avis pieru un avis rump. Bet šito es iemācījos 7. klasē, un šis man ir tāds top dzejols. Un tad es pēc tam pastāstīšu, kā man tur tālāk gāja. Nu, es nobeidzu 8. klases, liek eksāmenis. Skolotājs Beltišs, fiziķis mūsējais. Man ar to fiziku es neteiktu, ka es tik draudzējās. Nu tā bija, tā dievu uz pusēm. Nu, kurš sievišķis tad ar fiziku, ar elektrībām, kas tur, vai ne? Bet es tur kaut kā līdz galam ticis un izrunājis visu, ko vajag, ko nevajag. Un Beltišs teica, man vēl viens jautājums, es jau sāku trīcēt. Es domāju, ko vēl var prasīt? Kur jūs iesiet mācīties? Es saku, uz Naukšēniem par drēbnieku. Vai dieniņ! Jums tak vajadzēja vidusskolā iet un pēc tam tādam sekmēm un uz augstskolu. Un tad es tā domāju, kāpēc viņš tā saka, kad drēbnieks, ka tur nevajag neko zināt, ka tur aiziet un tā. Bet toreiz Naukšēni bija viena no top skolām Latvijā, 2 tik bija 16. Rīgas tehniskā un Naukšēni. Tur varēja tikt iekšā tikai, ja tev bija pa 4,5 augstākas atzīmes, man bija kaut kā 4,60, es nezinu, cik tur, ja? Tā kā tur nemaz nebija tik vienkārši, būt man zemākas atzīmes, es tur vispār nebūtu ticis. Un tagad padomājot par to, kad drēbniekam, viņam tā pirmais ir matemātika. Viss tās formulas, kas vajag. Gūži jāizdala to, viduguls ar to, pupa to, viss ir kaut ko jādala, viss ar kaut ko jāreizina. Augstākā matemātika, vai ne? Bet kāpēc drēbniecība, kāpēc šūšana? Tu jau uz skolas laikā? Šūšana bija tā. Es 4. klasē pateicu tēvam, es būšu šojas un es dzīvos Talsos. Viss. Tā kā tur citu runa nekāda nevarēja būt. Un tad sākās darbmācība, mums bija skolotāja Gūtman. Laikam viņi bija pie vaina. Jo viņi tik labi pasniedza darbmācību, ka, es laikam ieinteresējos. Un 4. klasē jau es uzšuju pirmos svārkus, tādas miņikas, tādas taisnas un tādas lences. Man krišs bija jākrīt krēsla, lai es varētu apsēsties, jo nevar jau normāli apsēsties ar tik šauriem svārkiem. Jā, bet tas bija interesanti, un tad visādas izšūšanas, un man bija tāds smuks izšūšanas audums, tur bija tādiem caurumiņiem kadreiz. Iedomājies, ko man brālis izdara? Zvejnieks svēt krojam. Viņš izdomājis, ka viņam vajag balts bikses, paņem man to izšūšanas materiālu, sagriež vecos bikses, šita bez neviena vīla, bez neko uzšuj sev balts bikses un aiziet uz balta, ka noskan. Es domāju, viņam vispār nevajadzēja mācīties, viņš varēja sev šitā te pasniegt. Redz, un tā man patika jau līdz kādai 7. klasē, jau es biju ļoti daudz jau visu kaut ko uzšujis, un es nemaz citu nevarēju iedomāties. Mamma tā klusiņam teica, es gan būtu gribējis, ka tu būtu daļdārznieks. Es teicu, kas tu traksi? Pa zemi rakties? Nē. Kāds tā tev labums, viņi saka, pa putekļos sēdēt?
Es saku, es nezinu, man kaut kā liekas, ka tas man ir pie sirdi. Un tā arī viss tos profenas laiks, taisn augšēnos pāri Latvijai otrā pusē. Turpat pie Valmieras. Jā, Rūjena 8 kilometri. Kā tur kurzemnieks jutās? Kurzemnieks jutās diži labi. Tur bija vicemnieki, latgaļu meiteņi. Mēs no kurzemes bija divas. Gita Steinblūma no Laidas un es. Un kā jūs domā, viss tā klasa runāja kurzemnieciski. Es negāju šodien uz skolu, es esmu slims. Un viss šitā te, tu viš, es viš. Jo dikt viegli valodu. Un viņi visi sāk mums pakaļ runāt. Tas bija interesanti. Un nu pienāca tas brīdis tam uz to nagliņu spraustajam diplomam. Lai cik tas būtu dīvaini, tur tā kā arī bija visādas nodarbības. Nu, zin kā, vakars daudz, visādi pulciņi, viss kaut kas. Tur slēpošanas visādas. Nu, tas man aiziet secen dēļ manam fiziskiem trūkumiem. Bet es aizgāju dziedāt ansambli vokālajā. Un ko tad es daru? Spēli uz Joni, dzied, brauc pa ballītēm, peln naudiņu. Kas tā bērnam vairāk vajag? Nu, kas pa bērnu? Nu, jau 15, 16 gadu, meita jau smuki jau ir izaugusi. Un tā kopā puikām mēs tur brauc tur uz Kārķiem, tur pat Rūjiem, tur pat Naukšanos. Tā mēs tur spēlēja. Nu, redz, nu tā. Tā man nodara muzikālās iemaņas jau tūlīt, jau pēc skolas neilgi. Nu, un tad 79. gadā nobeidzu šo skolu un atnāca. Tev jāiet praksē uz Mēršragu. Es saku, kādu Mēršragu? Es teicu, es gribu Talsos. Atbrauc man meistarīt no Naukšēniem šurp. Viņa saka, nē, viņai vajag Talsos. Viņa mums ir ļoti labi audzē, ka viņai Talsos. Un Talsos tikko bija jaunais modes ateljē uzcelts. Tikko bija pārvākušies. Tas ir kurā vietā? Tas jaunais sadzīves pakalpojumi, jā. Nu jā, lielā ēka. Un viņi kaut kādā aprīlī bija pārvākušies, un man tā praksa bija pēc tam kaut kādā maijā, vai kā viņi tur, kaut kā tur, var sakot, viens pēc otru. Kā man patika tas telps un viss tur tie umparikts, tik smuks. Nu, es izietu praksu, protams, ka man paņem pēc tam darbā. Un tā es tur sāku strādāt, modes ateliē. Un tad iznāk tā, ka kaut kādu izaugsmu jau var vajag. Pēc kādu 5 gadu aizgāju uz Rīgu mācīties starptautiskos piegriešanas kursos. Jo tev liekas, šovēja tā kā pa māzi, vēl kaut ko pišķi vajag. Un tā mēs divus no modes ateliē aizbrauc, vienu uz vīriešu piegriešanas kursiem, es tā kā uz sieviešu. Atnāk apakaļ, bet tur jau bija interesanti. Es jau vēl tāds diezgan svaigs gados. Es jau biju baigais malacis, man jau ir diplomas piegriešanas, tik vālēs, tik šūs. Aiziet, ieliek man mājiņu pirmdienās, tad, kad neviens cilvēks vispār Talsos nestaigā. Vakara, no kādiem tur 3 līdz 7 pieņemšana. Vai, es domāju, labi, kāds jau atnāk. Vien kundzīti gados atnāk, viņi grib mēteli. Un tagad, tā kā pasauc, jo mēs tur citā telpā bija, jau tā pieņemšana bija, kur pasauc. Lai iznāk tie piegriezēji. Ja? Es tagad iznāku ārā, viņi tā paskatās uz manīm. Jūs tā piegriezēji? Nē, pie jums es nešūs neko. Jūs mani pa jaunu. Es teicu, vai kāds prieks, ka es tik jauns izskatās. Ai, tas gan bija skaisti, bet pēc tam jau kaut kā aizgāju un talsi maz aiziet no mutes mutē. Var teikt, un tad jau darbiņi parādījās. Bet tajā laikā, tajā sadzīves pakalpojumus, kā tad tur bija?
šuva to, ko lika šūt, vai šuva to, ko cilvēks sūtīja? To, ko cilvēks sūtīja. Jo mums bija modes ateljē, kas bija tikai bāzēts uz klientu vēlēšanas. Tur negāja? Konvejers bija biksiņu ceks, kas ir, tur, kur elitē māja tagad ir. Tur bija biksiņu ceks, tur bija konvejers. Un vēl bija Graus ielā, kur bija arī Krekls. Bet tas laikam, vai nebija bišķi vēlāk, es neatceros. Nē, ja var laikam tanī laikā bija. Bet, mums bija tikai uz pasūtījumiem, jā, tā kā mēs jau skaitījās diži. Noslogot, cilvēki nāca un tad... Ko tad cilvēki īsti gribēja? Vai cilvēki, tur bija interesanti. Tas bija tas laiks, kad nekas veikalā nebija. Nebija ne audumu, nebija nekas. Un tad jau nostrādā klusie telefoni tausos. Un pievest modes ateljē audumu. Tagad stāv jau gandrīz visu pusrīt, jau atvērs to modes ateljē, lai dabūtu pasūtīt kaut ko. Bet tad tur iznāca 3 mēteļi, 2 kostīmi, kas tiem pirmajiem bija, tiem iznāca. Jo maz jau tos audums atved un tā. Bet, tanī laikā jau vispār bija diezgan kluss un tukšs. Arī jau mēs jau tā nevarēja arī dabūt. Tas jau nekas, ka mēs tur strādāja. Mums abi pilnīgi, es zinu, ka man bija kaut kāda svētka, kaut kur man bija jāiet. Un atnāk audums, kur iznāk 3 svārki. Kam tu dos? Jā, vēl klauzes. Tāds smuks, tāds ažūrains, tāds skaists tas audums. Es tagad domāju, man nekad neveicas loterijā. Labi, vilks. Protams, ka neveicas un nav man ne svārka nekas, un man iet uz ballu un nav man te svārka. Kaut kādu vecu kundzīti, viņa teica, es tev uzdāvinas, atdos to iespēju nopirkt to svārku drēbu. Un tā. Tas sāk dzimt bērni, tā viens, tā otrs. Un tad 92. gadā lielais bums. Nolikvidējās modes ateljē, viss sadzīves pakalpojums nolikvidējās. Mēs visi ar asaram acis, kur ies, ko darīs, nebija pieraduši, ka jāsēž mājās. Bet, puišals man vēl bija diezgan mazs, bija kaut kādi 3 gadi. Es vēl tanī laikā bija kaut kā tā, ka varēja līdz 8 gadu sēdēt oficiāli mājās, un te es sēdēju mājās, sēžu mājās, viss piegriezies līdz kaklam. Es teicu, es kaut kur kaut ko darīs. Kaut kādu kultūru man vajag, es nevaru sēdēt mājās, kas tikai mājiniekiem runāties. Kaut kāds 94. gads pienāk. Modes ateljē mēs strādāja kopā ar Ābeli Zigrīdu. Zigrīda teica, nāc, mums ir kultūras namā, tak viss kaut kas ir, koru un viss kas. Es saku, labi, ies uz koru Vaiva. Atnāk avīzes tavs vests. Korim Vaivas sadziedāšanās ar kaut kādu tur Ozola zem vīriešu koru. Vīrs pateica, kur tu neies? Kur tu neies? Es domāju, ko tā lai dara? Izrādās, un es vispār nezināju, ka Talsos jau 4 gadus darbojās folkloras kolektīvs. Un tāpat Zigrīda man iesaka, viņa saka, nāc uz folkloru, tur tu var nākt visiem bērniem. Sacīs darīt. Aizgāju uz folkloru 94. gadu sezonu, kad sākās aizgāju uz folkloru. Paskaties, cik tam jau ir gadi? Jau 3. Pār pa 30, jā. Kungs, ka pasaka, tā likās šausmīgi vecs, ne? Jā, brāļi Zigrīda vadīja kolektīvu, un mēs atnāca 2 jaunie, Vilnīts spēlēja akordionu, mums Egļu Vilns, un mēs 2 tā jaunie. Un neko, dzied. Un tad bija tā, kad pārsvarā jau šitais kolektīvos nevar teikt, ka muzikālām izglītībām ir cilvēki. Tur ir cilvēki, kam patīk dziedāt. Kam patīk tā fīra, kam patīk kopā būšana. Bet vairāk tā kā patīk dziedāt, vai vairāk tiešām interesē tas folklors un tas tradīcija aspekts? Es domāju, ka tas ir kopā. Pa priekš atnāk, kad grib dziedāt, un tad viņi iefiltrējās, un tad atrod to,
katrs sev cits dziļāk izpēt to, cits netik dziļi, cits vairāk dzied, cits vairāk rotaļas iet, cits, kas kuram vairāk pie sirdi ir, vai ne? Nu, un tā te sadziedājās, kamēr 2003. gadā palika pa vadītāju kolektīvam. Kāda bija teiksim, tev ir iespējas salīdzinot droši vien to 90. gadu sākumu, tā bardaka laika mēģinājums un to kultūras dzīvi un, teiksim, šodienas jau tādu, nezinu, tādu sakārtotā kapitālismu vai kaut kāds, kā to nodēvēt? Tu vispār diezgan pareizi pateici šo te, jo tas bija pēc padomu laiks, un bija ļoti daudz, mums bija padomu laika tautsdziesmas, ja? Viss, ko dziedājam. Strauju uptece, bēdman, lielbēdu, kur tu tec gailišs un visādas tādas, ja? To zināja viss skolā un viss kaut kur. Bet viņš sākās padziļinātāk, jo es pati braucu uz Zinātņu akadēmijas 17. stāvu, rakās pa grāmatām, meklēju pierakstvietas, jo tad sākās tāda lieta kā lokālā tradīcija. Kas ir lokālā tradīcija? Tas ir tā, kas tev uz vietas notiek, vai ne? Tā, kas notiek tepatās, šeit. Mūsu dialekts, mūsu ēst gatavošanas tradīcijas, mūsu žograuši, vai ne? Aizbrauc uz Latgali, mēs labi gribēdam aizbrauc ciemos, aizved žograuši, tie tur spļaudas un nēd. Nu, trak. Jā, neko nesaprot no mūsu labumiem. Jā, un tagad vispār ir ļoti vienkārši folkloras kolektīvu vadītājiem strādāt. Jo viss ir internetā. Internetā ir dainu skapis. Ja tu gribi, piemēram, pa kaut kādu sauli atrast tautsdziesmu, kas ir pierakstīta talsos, tev jāizšķirst viss tā grāmata no sākuma līdz galam. Un tad tev ir jāatrod, un tad tu atrod vēl vienu, un tad tu šķirst atkal, lai tu atrast nākošo. Kas tad tagad nekaiš? Iet datorā, uzspiež dainu skapis, uzrakst saule, uzrakst no kurienes vieta, tāls apriņķis. Nu, iedomājieties, ja? Cik ļoti vienkārši. Es kaut kad tieši nesen skatījos no tāls apriņķi, tās tautsdziesmas, kas te ir pierakstītas, šī pusē bija pār pa 5000. Ir ļoti liels lērums. Piemēram, mums Jāņa dziesmas ir 47 mūzikas. Ne jau tikai vārdi, bet 47 muzikālās, te no tals. Tur ir gan Dunda, gan Lubezer, gan Ārlaus un viss tur tā kopā. Bet, tas jau viss mūsu apkārtni ir, vai ne? Tā. Tad nākošais, labi, tā ir tautsdziesma, bet meldiņas jau var vajag. Tagad ir nākošais, gara mantas uzrodās, kur ir visi teicēji iekšā. Alma Kauska biezā slānī, ja, tu vari dzirdēt visas viņas ierunātus stāstus. Tu sēd mājā pie datora, ja, un klausies, kā viņi runāja tanī laikā. Tev nekur nav jābrauc. Manām lēnām kustībām man tas ļoti atvieglo dzīvi. Es nezinu, kā citiem, vai ne? Redz. Un tagad tas pats ir arī ar tautas mūziku. Ja, man jau vēl bija tāds periods arī, kad mēs pastrādājām folkloru, bet tad uznāca Latvijā tāds latvisko danču bums. Pilnīgi visu Latviju dancoja. Un dancoja tos senos dančus, ne jau tur kaut kādas tur valšs, polšs, vai ne? To paši vecstāvs sēž uz aktu. Jā, viss to paši. Redz, un tad līdz ar to, kas tad tas bija pagāda? Tas bija 2008. laikam, jā. 17. gads. Izveidojās trimiši, tals trimiši. Kas zina, kas ir trimiši? Visi zinām, jā. Nē, bet ko viņš nozīmē? Trimiši.
Avo? Tev nav neviena konfeta, ko iedot, ja kāds uzminēs? Atradīs pēc tam. Atradīs, vai ne? Nu, tals ir tals, jā, ir apostrofs, mēs jau tā runā bez tām galotnēm. It kā jau saka, ka... Jā. Trimiš. Es domāju, nu, vajag to nosaukumu. Nu, kāds būs nosaukums? Nu, negribās, nu, tādu, kas ir visiem. Un es tanī brīdī šķirstīju Dinsberga pierakstītās Kāzas Dundagā, tāda grāmatiņa ir tāda, ja, Kubala skolā izdota. Un es tagad šķirst Trimiš. Trimiš, es lasu, kas tad tas tāds ir. Notika danči lielajā istabā, un tad tur bija tādi jēzgi un trimiši, ka viens gar otru suinās, un tas ir tas trimiš. Nu, redz, un es domāju, nu, es tā nesauksies Tals jēzgi. Tas jau būtu šausmīgi, vai ne? Tals burziņš. Tals burziņš, vai ne? Bet Tals trimiš, nu, es aiziet tagad uz mēģinājumu, mēs mūsējam tagad saka. Tāds interesants vārds, es tagad atradu to trimišu, ko jūs teicat. Trimiš. Kā tas sauc to zāģi, to trimeri, ja? Tals trimeri. Es teicu, nu, ļoti labi, tas arī vēl piedarās, ja? Čīgā, ka trals zāģi. Nu, redz, un tā mums bija tas trimiš uzradās, jā. Bet kaut kā tiem zāģiem mūs īpaši nav saistījuši, laikam bišķi kaut kādu vienu colu augstāk mēs pa to zāģi tomēr laikam spēlē. Nu, redz, un tā. Un tad jau daudz kaut kāda brauciena, koncerti. Nu, braucieni mums jau bija arī ar folkloru daudz. Ar folkloru ir daudz braucienu saistībā ar tādām klasiskām lietām, ar tādām gadskārtām, godiem. Mums ir uztaisīts kāzas programmas, turpat ir 2 kāzas programmas, viena ir līdzināšanas rituāls, viens ir mičošanas rituāls, vai kā viņi tur vēl mārtošanu sauc tādā vecākā, senākā vārdā. Un tad ir pāds dīdīšana, nu, krustabs. Tur mūs aicina ar folkloru vairāk. Tur ir koklīti, tur ir visādas tādas, nu, tie ir ģimenes godi saucamie. Nu, un tad visādi kultūras nami, protams, visādi tur lieldienas un jāņi un viss kaut kas. Tie atkal viss ir, nu, tā kā ar folkloru iznes. Un tad tas trimiš vairāk uz tiem latviskiem dančiem tai sākumā. Un tad arī ģikšos uzradās tāda starptautiskā danču nakts, kur mēs vairāk kārtīgi bija un tā. Nu, un tad tagad mēs ar tiem dančiem tā kā bišķi ir, nezinu, Talsos mums arī gāja. Katru mēnesi bija danči, kur mums te danču meitenes 2 sēž. Nu, ja, redz, vai ne? Dancoja mēs uz nebēdu. Bija tiešām katru mēnesi bija danči, viņi neļaus samelot, vai ne? Es atceros, viens brīdis bija sarus pāris. Jā, un tad viņš kaut kā atkal pats noplaka. Un es domāju, bet, nu, jādomā kaut kas cits. Nu, ko tad trimiš tagad darīs? Nu, tagad es meklēju pa grāmatām, vecās ziņas, 19. gadsimta beigas, 20. gadsimta sākums, tāds ļoti interesants, kas varētu apdarinot, ieņemt tādu to trimiņu perspektīvu, lai būtu atkal ko. Nu, un tad tagad mēs uz tiem tai metušies. Nu, un tad tie atkal patīk visādām ballītēm, sajietiem, visādiem tādiem. Tas atkal patīk tagad tāds, vai ne? Un ārzemju? Kas ārzemju? Ārzemju braukšanās. Skaidrs, ārzemju braukšanas. Ārzemju braukšanas visiem ir vajadzīgs. Tas dod to stimulu, to adrenalīnu, ka mēs varam parādīt sev un apskatīt bet citus. vai vienmēr izdodas to tradīciju aizvest un parādīt, ka viņi arī tur saprot? Vai tā tomēr? To es nezinu, vai viņi saprot, bet mēs vismaz ceram, ka viņi saprot.
Viņiem ļoti patīk mūsu tērpi, uzrunājoši viņiem ir. 2003. gadā, tad, kad es sāku vadīt kolektīvu, mēs jau nākošā gadā, 2004. gadā jau laidu uz Ungāriju. Aizbraucu uz Ungāriju. Pirms tam arī bija jau Zigrīdas laikā, mēs bijām braukuši jau šur un tur un tā, bet uz Angliju mēs bijām, uz Lietuvas festivāliem un tā, bet tas mums tagad bija tāds tāls brauciens, Ungārijas brauciens. Dikti skaisti, mēs tur braucu ar kuģīti un visu kaut ko mēs redzējām. Un koncerts veselu stundu. Mums bija kādā mazā pilsētiņā, ko es tagad vairs neatceros nosaukt. Bet, viss tāds lielākais iespējas, te man jāņem telefons palīga, jo es nevaru atcerēties no galvu to nosaukumu. Jā, mēs bijām tādā skaistā vietā kā Uzbekistānā. Un tur bija starptautiskais folkloras festivāls Šarktaronalāri. Redz, cik grūti izrunājams, vai ne? Bet latviski viņš saucās Austrum melodijas. Tur mēs bijām 2013. gadā. Un 52 valsts bija. Un mēs Samarkandā uz Regīnā, kā viņš tur bija, Registānas laukumā bija tik milzīgs skatu, kādu es savu mūžu nebiju redzējis. Tas man ir palicis atmiņā, kā viens no iespaidīgākajiem pasākumiem. 52 valstis. Šausmas. Jā. Tur bija visādāki, ļoti daudz, pārsvarā tur bija austrumvalsts, bet mēs bija arī latvieši, lietuvieši un igauņu pārstāvi. Un tas man likās tāds ekskluzīvs. To iespēju aizbraukt jūs meklējāt paši vai tomēr kaut kas aicināja? Mūs tā kā aicināja toreiz viena pārstāve, kas strādāja kā menedžeri, viņa saucās Elvīra Erlecka. Viņa tagad, diemžēl, jau ir aizsaulē. Un viņi jau bija bijusi jau kādus gadus atpakaļ, un tad viņi meklēja iespēju un piedāvāja mums. Jo viņiem likās, ka mēs varētu būt pietiekoši interesanti tur tā veida skatuvei starp tiem austrumniekiem. Kas bija austrumniekiem? Austrumniekiem pārsvarā visādas bungas, visādas stabulas, ja? Mēs ar savu koklīti, ar dūdām, tas likās tāds ekskluzīvs, viņiem tā izskatījās, vismaz man likās. Bet tas ir pavisam cits stils, kad tu aizbrauc uz ārzemēm. Tikko 2 gadu atpakaļ mēs arī bija Itālijā un vēl jau mēs visur bijuši Vācijā un kur tur. Bet vislielāko gandarījumu tomēr saņem tad, kad tu, piemēram, turēdis muzeja rezervātā 4 no rīta sagaidi sauli Jāņos. Vasaras saulgriežos. Tad tev... Jā, tas tuvais jā. Bet kas, tā pabraukājot un paskatoties arī citas tur folkloras un paražu norises, kas ir dīvainākais, ar ko tev nācies saskarties no citām tautām? Dīvainākie ir... vai nepieņem, vai tāds nesaprotamākais? Dīvaini ir visādi mūzikas instrumenti. Tie jau ir tieši ļoti dīvaini, ja? Jo mums liekas, ka mēs uz tādu vienkāršumu ejam, bet viņiem tur ir tādas ļoti sarežģītas ziemeļtautām, visādi tur tie griežamie un dūcamie un visādi tur. Bet kad... piemēram, kolektīvs spēlē tikai uz bungām, tas gandrīz tā kā asociējās ar mūsu auļiem, tur arī ir bungas un dūdas, jā. Bet viņiem pārsvarā tikai bungas. Un tos ritmus, kā viņas dabū ārā,
aizbraucot arī uz to Uzbekistānu, mēs kaut kā atradu kopīgu valodu gruzīniem. Un gruzīni saka, nu ja, mums ir tāda dziedāšanas daudzbalsība, kā jau Grūzijā, vai ne? Un mēs izkoptu to daudzbalsību, un tas vadītājs viņiem saka, ko tā viņi tik tur daudz, daudz, vai ne? Bet arī tā nav vienkārši daudzīšana, tā ir tāda mūzikas vibrācija, viņa uzvibrējot, parasti redzēts arī televīzorā, ja? Cilvēki dažreiz pat iet transā, vai ne? Viņi ar to vibrāciju tagad arī izmanto visādas dziedošos trauks un visādas vibrējošas zvans un vēl visu kaut ko, ja? Kas ir pietiekoši interesanti. Tā kā arī tāda vienkārša bungu sišana te var novest, var teikt, līdz tādam zināmam līdzsvaru zudumam trans stāvoklī. Tā. Tev ir tu esi gan dziesmu svētkos bijusi, gan Baltikā bijusi. Kas tavuprāt ir labi, dumji ir teikt galvenāks, bet Es jau dziesmu svētkos esmu arī no skolas jau braukus un arī ar folkloru dziesmu svētkos mēs esam bijuši un arī ar trimiņu esam bijuši. Lai cik tas būtu dīvaini, man liekas, ka dziesmu svētki arī ir iesākušies uz šīs tradicionālās dziedāšanas pamata, bet viņi ir izaugusi, tā kā bišķīt savādāk uz citu pusi, vai ne? Un mēs esam palikuši tā kā otrā plānā šie tautas mūzika un tautas dziedāšana. Mums ir atvēlēta viena diena tam, labi, ka viņi vispār ir. Nevar teikt, tagad jau arī vairāk ir dažādi arī akustiski koncertu zālēs un vēl viss kaut kur, bet tomēr mūsu svētki vairāk ir tā kā Baltika, jo tad sabrauc ārzemju kolektīvu pie mums viesos ar savu tradicionālo kultūru. Mums ir bijuši savos laikos gan itāļi, gan spāņi. Viens bija ļoti interesants moments. Atkal mēs Turaidā vienmēr notiek Baltikas atklāšanas koncerti. Un toreiz es neatceros, kāds bija īsti nosaukums, jo katrai Baltikai ir tāds savs virsnosaukums, ja? Vai tad bija ūdens, vai avots, vai kaut kas tāds. Katrā ziņā saistībā ar ūdeni. Un atbrauc indiāņi. Un tā kā jūs varbūt ir bijuši Turaidā, tur tā estrādīte ir tādā lejiņā. Un šie tagad sāk viņiem arī zina, ka tas ūdens ir tas virsuzdevums un ka viņiem tagad būs jārāda kaut kas pa ūdeni. Ko viņi dara? Ūdens piesaukšanas kaut kādu tur rituālu izvērt. Tas bija kaut kas traks. Kas tur darījās tajā Turaidā? Atnāca pērkons, visu laiku šitā virs to mūsu skatu, kādu 3 reizes šitā apgāja riņķī. Man bija svārki tādi, es biju tāds, ka no svārkiem pilēja ūdens. Mēs aizgāju uz veikalu, novilku biras dainīt. Mēs novelku svārks, izgriež svārks, nopurinu, uzvelku mugurā, iet atkal. Es teicu, ko tu gribi? Pasauc šitāds virsuzdevums, Dabūji, ko gribi. Jā, vai ne? Tā kā viss notiek tā, kā ir jābūt. Jo es domāju, šito tiešo saistību ar tradīcijām, kad ir, vai ne? Un lai cik tas būtu īpatnēji, es arī kādu laiku atpakaļ taisīju ūsiņas Pilskalnā. Bija tāda diezgan liela pasākuma. Un nebija lietas nekad. Un kāpēc jūs domājat, kāpēc viņi nebija? Tāpēc, ka mēs pirms tam dziedāju saules dziesmas. Spīguļo saulīt, 9 reizes un pēc tam uz augšu. Ja? Man jau pa to starp vēl iznāca visāds fīrs. Vēl nobeidz kultūras koledžu un vēl ekonomikas un augstskolu. Jo es izdomāju tā, es tagad ar to folkloru te ņemos, bet man baig arī kaut kādu to pamatu, to, var teikt, to
mācību pamatu, lai es zinu, ko īsti darīt. Nu, un tad koledžu beidzot man bija diplomdarbs, un tas bija tas ūsiņš pirmais, kas bija. Un atbrauc tagad visi tie kolektīvi, un nāk mēls virsū. Nu, tāds melnums! Mēs uzkāp augšā uz visu to augstāko, nevis tas, kas tur ir tā plāksne, ja, bet uz to vēl augstāko. Un nodziedāja vienu dziesmu ar pa saulīt, un kas tur vēl bija, es neatceros. Un viss cilvēks skatās, tas melnais šidā pagriežas un aiziet prom. Un laidzēsot tā nogāzes lietas, kas stāvs nācis lejā, es tas kaut kur jau viņam bija jāpaliek, vai ne? Tā kā tā. Kā vispār ir ar tām tradīcijām? Es domāju, latviešu tradīcijām. Viņas mainās? Viņas arī tagad mainās? Vai mēs tomēr cenšamies to autentiskumu saglabāt pa visām varītēm un neko citu jaunu klāt nelaižam? Daudz laiž klāt. Daudz kolektīvu laiž klāt. Un tas ir arī, lai pievilinātu skatītājs, viņi, kā var teikt, tā ir tādu mūslaicīgu variantu, ja? Lai patīk skatītājiem, tie paši auļi, tie paši īļģi, tā viss ir apdarinātā tautas dziesma, viņi vairs nav tā pirmatnējā, ja? Bet folkloras kopas, nu, mēs arī zināmā brīžā mēs arī grēkojam, jo mēs padziedam kaut kad ziņas, kas jau ir vēlāks, var teikt, laiks. Bet tas patīk cilvēkiem, tas uzrunā cilvēks, un līdz ar to, tad, kad tu viņus paņem ar to, tu viņus var arī sagatavot uz kaut ko nopietnāku. Nu, tā kā, piemēram, rītvakar Tiguļkalnā, ja? Nu, droši. Lielo dienu. Mēs rītvakar lielo dienu piedziedāsim Tiguļkalnu, tāpēc, ka ir dziediet meitas vakarā. Un tad otrā rītā no rīta Kaltenē saulīt, lai možās, lai iet viss tas cikls cauri no vakara līdz rītam. Vai var kaut kā nodalīt, kuri ir vislatviskākie svētki? Nē, nu, protams, ka vasaras saulgriež Jāņi. Jā, jo uz tiem jau panesās viss. Cits ar šašļiku, cits ar ko tur, bet vienalga viņš svin Jāņus, ja? Un kaut kad jau arī pa to radio tās Jāņu dziesmas dzied, lai kādas viņas būtu, bet es domāju, viņas tiek svinētas visos laikos. Arī mums Kaltenē, kad es biju maziņš, svinēja Jāņus. Mums tā interesanti svinēja. Katrs pie savas mājas, nu, viņam ir tāda izeja uz jūru, var teikt, ja? Un tad viņš tur kurināja ugunskuru, jo katrs savāc tās vecās lapas un zārs, un katrs gar to savu jūru tā savāc. Un tad tais Jāņos kurināja to ugunskuru. Nu, ko tu padomā, lai kaut tā kriebs dedzināja melliem, uguņiem gāja pa gaisi. Es domāju, ka tad nebija tik daudz izteikti tieši šie rituālie ugunskuri, bet bija vienkārši ugunskuri, cilvēki sanāca, dziedāja. Gāja nakts peldēs jūrā. Man pilnīgi acīs ir, es biju tāds mazišs meitenis, un tad tāds vīrietis, liels tāds augumā, apkārt balts tāds palaks, un viņš iet tā jūrā iekšā, un tas palaks tā plivinās, tā pa tiem viļņiem tik smuki. Jā, bet man liekas, ka tā bija, nu, visur. Pie vienas mājas, pie otras mājas, pie trešās mājas. Un tad bija arī kāds brīdis, kad sanāca kopā pēc tam visu? Jā, jo tāpēc, kad staigāja no tā viena ugunskur pie otra. Viens nāca no tā uz to, jaunieši sevišķi. Viņi valkājās visu to nakti. No to viena ugunskur pie otra. Un kādam bija kas spēlējams, kādam bija kaut kas dziedams. Nu tā. Tad tā arī to nakti pavadīja. Un vienmēr tomēr sagaidīja to rītu. Es arī atceros. Rītu sagaidīja. Man liekas, kad šnabi nedzēra. Dzēra alu, tā kā pienākās. Katrā mājā brūvēja alu. Un alus jau tomēr ir šis
Jāņa rituālais dzēriens. Kā ir šodienas parastajam latvietim, tam cilvēkam, viņam folklora vajag vai nevajag? Vai mierīgi var iztikt ar to, kas apkārt notiek? Tagad tikai mākslīgais intelekts. Papras viņam, vai jums vajag folkloru? Ne, bet kā jums vajag tautas dziesmas? Nu labi, Jāņos. Arī ikdienā. Nē, es neapgalvoju, ka nevajag. Es jautāju jums, vai jums konkrēti. Vajag? Kā jūs to darat? Kā tas izpaužās? Svinām latviešu svētkus, jā. Sākot ar Jāņiem un dziedam kā mākam. Lieldienās aizejam uz baznīcu un Ziemassvētkos arī. Lieldienās aiziet uz baznīcu un pēc tam nāk un sasit olas. Redz, viņi abas divas tradīcijas kopā, un viņas neplēšās. Es atceros, ka vienreiz bija tā, kad es esmu aizgājusi projām no kristīgajām lieldienām, un es cenšos vismaz Talsos kristīgās lieldienās nepiedalīties. Nu, protams, kad ir jau šie, kā var teikt, pasākumi, kur mūs uzaicina, nu, tad mēs neatsakām, mēs jau nav lepni, mēs jau iet, vai ne? Bet Talsos bija tāds moments, es stāvu kultūras namā tur pie to kasleti, un pienāk viens sieva, un viņi tik uzbrūkoši man saka, viņš saka, ko var te dziedāt lieldienās ar savām pagānu tradīcijām? Un tad es izdomāju tā, jo tad bija tā, ka arī kultūras nams taisīja un visu kaut ko mēs vārīja lielos katlos olas un visu kaut ko, ko tur lieldienās parasti dara un laid par enīt lejā olas un sitās ar olām un visu kaut ko. Un tad es izdomāju tā, tagad mēs taisam kopā ar kolektīvu Tiguļkalnā, kas nu grib, lai nāk un izbaud, kas negrib, lai ar tiem lacīšiem un zaķīšiem viņa raujās pa kultūras namu, kādu vainu. Un tas ir nodalīts, un tas, kas gribēs, tas vienmēr ies uz baznīcu, tas, kas gribēs, tas tradicionāli izpaudīsies. Es domāju, ka šī izvēles brīvība jau ir no svara. Jo, ja tev kaut kas tiek piespiests ar varu, tas atgrūž. Nē, tas skaidrs, protams. Tā ir. Varbūt jūs Lijai vēlaties vēl ko pajautāt, ko mēs esam palaiduši garām, vai arī ir individuāli radies kāds jautājums mūsu sarunas laikā, jo jau mēs tā esam apmēram izgājuši cauri daudzām dažādām tēmām un līdz dzīvē. Varbūt tu pati gribi kaut ko piebilst vēl. Kur jūs ņemat spēku visu to vadīt, izturēt un vadīt tik ilgus gadus un mūs iepēcināt? Vai tas ir jāiztur vispār? Jā. O, kas man cits atliek? Jā, vai ne? Vienmēr ir tas teicies, kas ar to darīs, ja mēs, vai ne? Ja tāds cilvēks ir apņēmies to darīt, tad ir jāiztur. Mājās brīžam ir tā, tu sēž, sakņups, tā kā tāda nelaimes čupiņa, tev viss ir piegriezies, tu negribi vispār it neko, ja? Aiziet uz mēģinājumu, atnāk saulīt mājās, izņēmies ar visiem cilvēkiem, uzsits dūru galdā un vēl visu kaut ko izdarīs. Tas viss pienākās pie liela vietas, vai ne? Un tad, kad ir jābrauc kaut kur un jāskrien, tad nekas nesāp, nekas. Mūsu Dainīta ar 80, cik viņai 5 gadi, ja? Viņam, kas sāp, kad tik tikt uz Rīgu, kad tik tikt uz Baltiku, tagad būs uz Daugavpili jāiebrauc. Nē, Daugavpili nebrauks, brauks uz Siguldu un uz Rīgu. Bet kā tā nebrauks? Brauks kā bail, vai ne? Es tagad pat atcerējos vēl vienu lietu. Tev ir bijusi saistība arī ne tikai ar koriem, orķestriem un kopām un trimiņiem, bet arī ar teātri tev ir bijusi saistība. Jā, es nesaprotu, kā man tas sanāca tā. Ar teātri es vairāk kārtīgi sačupojusies. Vienreiz man Ziedīta Začest uzaicināja līdz uz Nīderlandi, jo tur viņiem bija sadraudzības tā
kā viņi saucās, Rāta, vai kā viņi tur saucās, kas tu arī bija, vai ne? Jā, tā bija reize, kad es biju trimiņu dalībnieks. Tu biji trimiņu dalībnieks, nu redz, cik skaisti. Nu, jā. Jo kaut kā ir vienmēr tā, ka, ja ir teātris, tad vajag arī bišķiņ kaut kas muzikāls klāt. Tā bija Dānija, tā kā vēl bija, vai ne? Hamleta pilī mēs dziedāja Putvējiņas, tas tak bija tik traks skaisti, vai ne? Jā, un tad bija tā izrāde Nogalināsim vīrieti, kur Ausma Zuts spēlēja. Tas ar vēl Nogalināsim vīrieti. Ziedīte saka, tev ir jāiedzied krievu romāns. Es teicu, kas tev ar to galvu? Es teicu, krievu romāns. Nē, ir jau dziedāts jaunībā visāds krievu romāns un viss kaut kas. Es nezinu, vai jūs ir dzējuši to Nogalināsim vīrieti, kur spēlēja... Ausma Zuta un Arvīts Delidovičs. Jā. Kur Ausmīši viņu noindēja tam sēnēm beigās. 2 aktieri tur tikai darbojās. Viņi bija tāda maza gabarīta izrāde, jā. Un tā brauc pie Atti Freibergu un ierakstīja dziesmu. Nezinu, kāda viņa iznāca, bet, Es atceros, bija ok. Tev jau cits nekas neatliek teikt, vai ne? Kas tad tev atliek teikt? Tā kā, ko? Es domāju, ka mums vajag tagad uz atvadīšanos vienu lieldienu dziesmu kopīgi iedziedāt, vai ne? Mierīgi. Bet jūs arī dziedās līdzi. Jo tāpēc, ka tautas dziesma ir tāda, viena nodzied un atkārto, vai ne? Ja? Tā kā jau sākās tas lieldienu laiks, tad es nosaukšu un jūs atbildēs. Atnāca lieldiena dziedādama, atnāca lieldiena dziedādama, zelta zīles lasīdama, zelta zīles lasīdama, kas tad to lieldienu iešūpoja, kas tad to lieldienu iešūpoja, tam augslīniņi, tam kaņepītes, tam augslīniņi, tam kaņepītes, 3 gadus raudzīju šūpoļa vietu, 3 gadus raudzīju šūpoļa vietu, neauga zālīte, neziedēja, neauga zālīte, neziedēja, atnāca lieldiena pār augstiem kalniem, atnāca lieldiena pār augstiem kalniem, pār augstiem kalniem, pār zaļu birzi, pār augstiem kalniem, pār zaļu birzi. Pirmdien visus mēģinājumu. Tik labi jums iznāk, ka vēl, vai ne? Redzat, šis ir ļoti sens materiāls, tāpēc, ka šim ir tikai dažas notiņas tikai, ja? Jā. Jo vairāk nots, jo jaunāks materiāls. Jo mazāk nots, jo senāks materiāls. Ko, liels paldies, Lija, kad piekriti un Paldies. Tā. Paldies, ka nebija lepnas. Paldies jums. Jā.